civilizācija gadu gaitā ir izdomājusi daudz un dažādus veidus, kā atvērt dzērienu trauku. Civilizētākie cilvēki ņem šādu te pudeļu attaisāmo vai korķuļķi un rauj vai valku vai taisa vaļā. Vēl var attaisīt pudele pret pudeli, var taisīt ar šķiltavā, var taisīt ar gredzenu, var taisīt pret galda malu. Īsti vīri taisa, protams, ar zobiem, nu, var sakot, variantu ir pārpārēm. Bet ir kāda tauta, kas ir parūpējusies par to, lai satura atvēršana būtu ne tikai izdevīga un lēta, bet arī ļoti radoša. Nu, un šodien tad mēs pārbaudīsim pudeļu un bundžiņu attaisāmo ērtību pielietojumu reālajā dzīvē. Un šī tauta ir ķīnieši. Šajā kastē ir vertis, kas īstenībā ir domāts nevis pudelēm, bet bundžiņām. Oho, šeit ir kaut kāda magnētiņa iekšā. Bet te vēl kaut kas var asvaļā? Nē, vai? Bet kā nē? A, nē, kaut kas te. Kas tas tāds? Dabūju nesklusu, nesalūju. Tā. Nu labi, tas kaut kā griezīsies. Ā, tad tas ir jāizvēl kārtā. Mēs nu pišķi vo, pilnīgi, tad ņemiet bundžu. Un te jau mēs apmetamies, ka piemēram, ka mazā bundžiņa nedara. Tā ir pa mazam. Tā, tad labi. Šai te. Bet tā viņa taču izsprakstot viss arā. Ne? Es domāju, mēs būs uzzinās. Tā, tad lieciet virsū. Ok, no. Lieku. Tā cieši. Un piediet. Un griezies. Viss slēpjās. Tā, un galdu mēs jau noķēzījām. Nu, bet pagaidiet. Kas tagad notiks? Nē, kaut ko es tur esmu. Kad bundžiņi izsprāk no apakšas, tad... Tas ir kaut kāds burvju līdzeklis. Tas ir burvju līdzeklis, jo caurumu mēs bundžiņu esam dabūjuši. Tas ir pilnīgi noteikti, bet korķis viņai nos nedabūja. Jo teorijā vajadzēja būt tā, ka mēs viņu tagad noceļam smuku vāciņu nost. Bet dzīvē... Un galvenā? Nu dzīvē mēs esam iegriezuši te caurumu malā. Noķēzījušies līdz elpoņiem. Saturs ir atvērts. Tikai ne. Man padzērties jau baigā elma var, bet nu, nav ne estētiski, ne higiēni. Labi, vārdu sakot, es teiktu, ka šis veķis ir manās acīs izgāzies. Jā. Izskripties pildīgi un galīgi. Nula punkti. Nula punkti. Meklējam dvieli, šķīram māju. Nu, ķersimies klāt nākošajai radošajai lietai. Nu, šis tas spīdīgais izskatās. Nu, šis izskatās. Nu, no ērtuma ziņā paņemt līdzi kabatā droši vien tāda būs neizdevīgi. Bet viņš, kā krāsa laistās? Krāsa laistās ir arī kaut kas tāds metālisks un kaut kāds atspirīgums. Es esmu iežatāts, paņem man pudu, vēl vēl pudu. Nu labi. Es tagad esmu pamēģinu tagad šo, jā. Tā. Nu tad iespiedam. Raujam mums. Nē, viņš nepaliek iekšā, viņš attaisās vaļā, jā. Nu labi, nu labi. Varēt var. Varbūt, ja mājās kāda dāma grib savu tādu smuku attaisāmo, kas varētu piestāvēt viņas parfumērijas maciņam vai kaut kam spīdīgam. Tad, nu, iespējams, jā. Bet teikšu, kā ir ar šito te parastu kaut kā pārliecinošāk tas visu notiek. Bet, nu, par vienu balu labāk noteikti ir nekā iepriekšējā. Nu jā, nu nav pilnīgi izgāšanās. Tā kā. Šis es maz savu uzdevumu izpildīju, nu, ar Dievu uz pusē. Un labā ziņā, ka neviens no šiem šrumtiem nemaksā vairāk par kaut kādiem tur 5 līdz 7 eiro, nu tā, ka nu rēķiniet paši vai par 5 eiro jums tāds ir vēcīgs. Nu jā, nu šis ir pilnīgs nu, universālais karējus, jo tā bija teikts instrukcijā, tā tad ar to var attaisīt jūs atmiņu, ja? Burciņu, parasto pudeli, plastmasas pudeli un bundžiņu. Teorētiski visiem kāršāk vajadzētu būt bundžiņas taisīšanai. Dublis numur divi. Dublis numur divi. Šis ir tiem, kam ir greizi pirksti vai nu, kaut kas ar rokām nav labi, jo ar šito te mazo nu, āķīti, ne āķīti, ir domāts, ka man ir kaut kā jāiztiksē. Gan izturši, tā tad droši. Kā es neko nevaru redzēt. Nē. Nu. Tad jau, ja jāķiksē, tad loģiski tur, kur tu taisi arī bundžiņu. Nu, vienkārši ieliec. Un tālāk jau, es domāju, strādā jau ar roku, ka tu var attaisīt. Šāds vērts noteikti palīdzēs sievietēm ar gariem nagiem, kuras vēlas vasarā padzert kādu augstu atspidzinošu dzērienu no bundžiņas. Bet pašas nekādīgi tam netiek klāt. Lieliski iedarās ar kurā rokas somiņa. Vai arī, ja gribat labu darbu izdarīt, attaisiet kādam cilvēkam pa ceļam vēl burciņu. Tu jā, burciņu. Tā tad ņemam burciņu. Vienkārši smuka tā pukša burciņa. Burciņai mums jāuzbrūk ir ar šodaļu. Tā uzliekam, saspiežam un griežam.
nu vaļā ir. Nu, nu varbūt, ka īpaši kaut kāda, nu, ka šī cieši aizvākota, nu, tiešām ir vērts šādā veidā taisīt. Es... jā, nu, ja nav ko mājās darīt, tad var izpausties. Jā, jā, jā. Tā. Nākamais nāvējušais numurs. Pudele ar plasmasas korķīti. Tā ir domāta šis caurumiņš. Atkal liekam virsū, paspiežam stingri, stingri. Boļa. Brīnums notiek. Griežās par rīķi. Vaļā nenāk. Nenāk. Sīc. Nu jā. Sīpā. Un ar šo daļu. Šaps. Vaļā ir. Jā. Šitas bija visvienkāršāk. Nu, funkcija pilda. Jautājums, vai jums tiešām vajag tik radoši izpausties, lai visu taisītu vaļā ar kaut ko. Bet, nu kā palīgi līks mājās. Vienīgais, nu ciemiņai vakara gaita iesākumā varat uzdot jautājumu, kas tas tāds ir uzmiņi, jo neviens neuzmiņē. Vīna, preizi, ja? Jā, vīna. Vīna, pudeļa attaisa. Kaut kāds vakuma pumps, kaut kas tādā, bet viņš jau jāsaliek. Smuks ir iepakojums, tāds elegants. Šis tas bija visdārgākais, viņš maksājumais kaut kāds 8 eiro. Izstās pēc cigāra kastītes mazās, nu kur varētu viens cigāri. Šis gan iepuši dāmas kaut kas domāja iepistīt. Te jā, šis ņemot vērā. Es šobrīd tā. Pat nesaprotu, ko es pats daru. Okay. Šitas tevi ir jāskrūvē ārā, jā, nu vēl lasīšu, nu tā. Izskrūvē to šķuntu ārā un uzskrūvē tur priekšā. Tā, labi. Izskrūvējam un, un uzskrūvējam. Nē, te ieskrūvē viņa iekšā. Okay. Kas ir interesanti, ka šeit dekorā ir izmantoti, kā redzat, četri apaļi tādi metāliņi. Kas man liec, mazliet atgādina šo te ražojumu. Vai pielietojums viņam būs kur arī tikpat iedzīgs? To mēs tūlīt redzēsim. No tā tad ņemam vīna pudeli, kurai mēs nevaram rādīt, kas tas ir pa vīnu. Nu, un tagad tu viņu kaut kā redzi te iekšā. Ir tā ceļa kā kaut kādu adatu iedurtu. Nu, un tagad... Nu, vienkārši vēl cārā. Nē, pumpē kaut kā ar ražiem pumpiem, viņam pašam vajadzētu iznāk. Oba! Oho! Lodzā! Ok, patiesībā es teiktu, ka nebija nekāda vaina, jo, ja ir cilvēkam patīk attaisāmais, ka tu ieskrūvēji viņu iekšā, un tad rauju vaļā. Vecais labais old schools. Šis ir mans patiesībā visiemīļotākais attaisāmais, bet nu, ir cilvēki, kas rauju šādā veidā vaļā. Es domāju, ka šis ir tikpat ērts kā tas, ko tu skrūvē un tad vēl cārā. Tikai nu, šajā gadījumā trīsreiz papumpē un darboties. Nē, šis tāds interesants izskatījās. Un mums ir vēl kāds, kurš ir izdomāts, lai varētu nu, kāds pieaugušais bērns izklaidēties, jā, un dzītjoks. Viņš ne tikai atgādina šauteni, ja pistolīti, bet arī funkcija viņam ir pēc attaisīšanas teorētiski jāizšauj korķītes, iespiežot šo gailu. Eleganti iešaut miskastē. Jā, vai tas strādā, to mēs līdz redzēsim. Tātad mēs uzliekam virsū. Nē, ka... Vai nē, kaut kas... Viņš kaut kur pazuda tagad. Es tur ir apakšā, tad šī būtu tā vieta, ar ko būtu jātais vaļā. Izklausās tā loģiski, jā. Ā, viss ir, jā. Korķītes ir. Attaisīties attaisījās. Bet tad taisīšana, es teiktu, ka nav tā ērtākā. Tad mēs... Viņi jau nevar atvilkt. Varbūt tas ir domāts priekš ķīniešiem. Vai tāpat uzspiedu? Nē, šeit nē. Nekas tur. Nē, tāpat. Nu, kā tad? Tur viltība bija tāda, ka viņš pirms taisa tev ir jāatvelk un jāattur. Mēģina vēlreiz. Bet tā nevar atkal attaisīt. Nu, pamēģina. Mēģina vēlreiz. Tā, atvelkam. Labi. Tā, nu. Redzi? Nu, jā. Jā, attaisīt vajag nu jā, viņam nav pret ko te atbalstīt. Tad vajag ielikt korķīt atsevišķi šaušanai. Nu jā, jo viņš taisot, viņš atbalstās pret šo malu, tad var, jā. Mhm, tad tu izņem ārā, pielādē.
O, tagad uzlādējāt. Nu, visi no. slēpjās. Jo ķīnieši. Nu, rezumē. Nu, ko mēs ar to visu varam iesākt, ko nesam mājā, ko izberam tepat miskastē? Jā, nu, sāksim ar pirmo vietu miskasniekā. Nu, šeit tas jā, no bezjēdzīgāku mantu. Nu, es vēl mājās patrenēšos, varbūt, nu, netiks es viņiem. Nu, ja jādala zvaigznītes, jā, nu, šitām, nu... Nule. Nule. Smukais spīdīgais? Es vienu balli par vizuālo izskatu, bet kā attaisāmais... Nu, jā, piekrītu, jo ārkārt smuks, bet ārkārtīgi nepraktiski. Jā, viņš pirmkārt ir liels, otrkārt taisījās vaļā diezgan nekā. Nu, šiem es godēju kaut kāds cīs likti, jo viņš jau ir kā viss izdara. Nu, liels, žarbojās, jā. Liels, jā, tāds dīvainis un špocīgs, jā, bet... Un arī nav slikts, ka tur es piekrītu trīs zvaigznes, un man arī tas par to bunčiņu, un ja tiešām nav nekādas vielas un nevar būt kataisīt, nu varbūt tad arī tas strādā. Nu tā varētu palīdzēt. Jā, jā mierīgi, trīs zvaigznes. Nu, lai kā negribētos, bet laikam jau šis kā attaisāmais būs jārindo arī pie vienzvaigžniekiem, jo... Viens, nu jā, nē, nu, attaisīt var, jā, nu tā attaisīt, jā. Attaisīt bija, nu tā, bet par to ideju, ka, nu tiešām, ja nav ko darīt, tad var ar korķītu pamēģināt arī iešaut miskastē un trāpīt un savus... Tad var tāpat ar knipes atvērtumīt. Bet, nu, par to prieku, ko tas jums sagādās, var būt puszvaigznīt klāt. Nu. Nav tad viena? Viena, lai ir viena. Nu, tātad testu uzvarētājs ir šis te. Vakumpumpis, vai kā, lai viņi godā vīnu pudē. Tas tiešām darbojās, smuks, elegants. Četri zvaigznes. Cik ilgi, nu, par to man zinām šaubas ir, bet varētu būt, ka darbojās, kas to zina. To pēc gada es jums pastāstīšu. Bet nākamo testu mēs taisīsim patiesībā diezgan saistītu ar šo kādu. Pārbaudīsim un notestēsim garšas bezalkoholiskajiem aliem, lai saprastu, kurš tad ir visdzeramākais, iedzīgākais un varbūt pat arī garšīgākais. Tā, jo kurš ir teicis, alum bezalkoholiskam jābūt negaršīgi. Mm. Tā nav. No.